Re! Viss ēters ir te! Un izmaiņas ministru amatos nenovedīs pie valdības krišanas. Šādu pārliecību Latvijas televīzijai pauda politoloģe Lelde Metle-Rozentāle. Viņa uzsvēra, ka priekšvēlēšanu laikā gāzt valdību nav interesēts neviens politiskais spēks, jo prioritātes ir citas. Vienlaikus Metle-Rozentāle uzskata, ka Nacionālās apvienības ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga demisijas prasībai trūkst argumentācijas, jo neviens no koalīcijas partneriem nav norādījis, ko ministra darīs nepareizi. Eksperti pieļauj, ka šāda prasība varētu būt nākusi no attīstībai par. Protams, ka šobrīd tirgojās visi. Un, ja attīstībai par redz, ka viņa ir zaudētāja šajā te ministru sadales jautājumā, ja respektīvi, ka Golubovs kundze ir spiesta atkāpties, tad viņa, protams, ka grib vismaz piespiest kaut kādā mērā arī kādu citu justies šajā visā situācijā slikt, kā jau es teicu, lai arī kaut kādā tas atsauktos negatīvu uz Nacionālo apvienību. Un tāpēc, un atkal premjeram, tomēr viss tas ir jāsadabū kopā vienā spēlē, un lai tā valdība paliek, un tad tas noved pie tā, ka tur kaut kāda šāda te jocīga kompromisa tiek meklēta pa vidu.